Vispār es esmu Amanda Zupa. Runājot par to, kāda mēs esam ēdienu. Čau, mēs esam Elpo. Esam ciemos pie EHR latviešu hiti, Lai pastāstītu par dziesmu Pipari uz mēles. kas izvirzīta nominācijai Gada hits. Dzīve ir skarba un pret tevi vēl jau vairāk. 1000 reizes tu sev atkārto kā mantra. 1000 reizes tu sev. Pipari uz mēles radās nejauši. Mārtiņam bija viens mūzikas variants, kas kaut kas man tur nepatika. Karačs visu izslēdzu. Tad radās kaut kāda melodija un teksts. Tad ieslēdzām dažus trekiņus. Kaut ko pielikām klāt. Mēs kaut ko pielikām klāt. Tas ir viss, ko es atceros. Teksts radās janvārī. Kaut kur zemapziņā bija tāds tie latviešu teiciens Pipari uz mēles. Amanda man rādīja visādas demo, ko viņa ir sataisījusi, un tad viņa rādīja piparus. Viņa teica, nē, šis tāds viens gabaliņš, un es teicu, Vispār, jā. tas ir amazing. Amanda īsti neticēja, ka tas ir labs. Mārtiņš raudāja, klausījās to. Amazing. Jā, Jā. Zamans pieredze. Mans ieteikums ir nedzīvot vairāk kā ar vēl vienu cilvēku vienā dzīvoklī. Dažreiz draudzībā rodas sarežģījumi, un par to arī ir dziesma. Īsti nē, negribas tā teikt. Domāju, ka nē. Šī ir tāda bišķiņa agresīvāka dziesma. Viņa nav tik eksistenciāla. Jā, man liekas tā. Tas pats, jo visi tie paši instrumenti jau tur parādās. Šajā dziesmā, Bija kaut kas tur, kaut kādi... man liekas, ka mēs ritīgi eksperimentējām ar tiem frīkī sintiņiem, kas parādās pēdējā piedziedājumā. Kaut kas, jā, kaut kas tur bija. Jā. Tas ir tāds unikālākais prieks. Varbūt muzikāli, jā. Jā. Muzikāli mēs novēlam prieku, tekstuāli novēlam kaut ko tādu asu. Pipari uz mēles. Kaut ko, jā, tekstuāli kaut ko asu, tādu riebīgu varbūt bišķi. Tas bija aprīlī. Publiski varbūt arī draugu, tā kā lokā skaitās varbūt. Tas skaitās publiski. Jā, Jā. es vispār draugiem mašīnā nospēlēju, un viņiem patika. Un vēl krustsākiem arī nospēlēju, viņiem patika. Tā jau bija zīme. Labi, Piedziedājums. Jā. Noteikti piedziedājums. Es neatceros, man jāatceros. Dzīve ir skarba un pret tevi vēl jau vairāk. Jā. 1000 reizes tu sev atkārto kā mantra. Jā, piedziedājums. Dzīve ir skarba un pret tevi vēl jau vairāk. 1000 reizes tu sev atkārto kā mantra. 1000 reizes tu sev. Ui, šis te apagam, man liekas, ka starp Rīgu un Londonu. Sākumā es tev šo dziesmas demo iedevu, kad tu biji Anglijā, pēc tam tu biji Jā. Latvijā. Mēs spēlējām jaunajā gadā. Pāris dienas pēc tam mēs tikāmies studijā. Tu man parādīji demo, ierakstījām uz vietas Rīgā vokālu, un tad tu atkal šāva atpakaļ. Tad mēs tā tālnāti pabeidzām. Jā, un martā tā diezgan zibenīgi iefilmējām dziesmas klipu, kur arī vēl zibenīgāk samontējām Jā. un palaidām gaisā. Es pat neatceros, kas vakardien notika. Mārtiņ? Neatceros. Neuztvert visu pārāk nopietni. Piekrīt. Es tā teiktu. Jā, piekrīt. Man šķiet, ka vispilgtāk atmiņā ir palicis tas, kas vēl aizvien katru dienu parādās mūsu timelainos, ka mēs diezgan augsti esam EHR gada hitā. Tas mums ir rītīgs prieks un gandarījums. Mēs zinām, ka visi mūsējie balso cilvēki katru dienu atcerās, iet EHR.fm, slīpsīt ir gada hits un nospiest uz pipariem uz mēles. Tas pat pusgadu pēc tam, kad dziesma ir izdota, vēl aizvien liekas super forši. Jā, piekrītu. Šautaut Alūksne. Kāds repers? Kurš repers? Mēs varētu, Fiņķi, piemēram, viņš ar topā piedalās. Viņus varētu noskaidīt piedziedājumu. Fiņķis supremacy. Varbūt Raimonda Paula solā var ielikt kaut kādu tādu... Raimonds un Fiņķis. Raimonda Pauls un Fiņķis. Labs. Fiņķis baudams. Jā. Jo tas, kas nebauda, pats kļūst nebaudāms. Jo kas nebauda, tas pats kļūst nebaudāms. Diezgan jauki. Tīpaši, ka mēs redzējām, ka Lido sponsorē mums bija sajūta, ka galvenajā balvā būs tā kā neierobežots Lido porcijas, kas mums ļoti uzrunāja. Tāpēc mēs ar Sparu saņēmāmies un sākām balsot prieks. Tā ir viena no galvenām. Tā ir viena no balvām. Jā, viena no galvenām. Vai es Lidiņā? Obligāti. Katru reizi, kad iegriežamies Latvijā, es iegriežos Latvijā, bet atbraucu. Tas ir pirmā pieturvieta ir Lido un Zupa. Vispār es esmu Amanda Zupa. Runājot par to, kāda mēs esam ēdienu. Zups. Zupā. Balso par mūsu dziesmu Pipari uz mēles. EHR.fm vai EHR aplikācijā. EHR latviešu hiti meklē gada hitu kopā ar Lido.